Balsis nav. Neskatoties ne uz rezultātu, ne uz... Jā, jā. Es izgriezīšu. Man pajuk. Tā ir visu laikam vairāk. Sveicināti! Turpinam mūsu čili sajaut. Čokolētē un teperi. Otra, ko tu vari sākt griezt jau. Čili pizzas. Galvenais mierīgi, tā lai tev pēc tam mazāk jāgriež. Oi, labi. Dubuls bija. Всех с наступающим. Все? Да, все. Что, сись грязишь? Так это дискуссия. Из дома какой-то вар, да? Да, да. Labi, rakstam pēdējo tad jautājumu. Labi. Gadās? Atis pierunāt. Nu jau, kā ir visi. Droši, droši. Tiksiet. Kadrā. Lai mums pēc tam varētu Sandim atskaitīties, ka viss kārtībā. Vai ne? Kam būs tajā grendī? Protams. Jā, es gatavojos.